Bet tikmēr vērienīgas investīcijas Latvijā plāno Lietuvas enerģētikas uzņēmumu Signetis Group. Tuvāko gadu laikā uzņēmums Latvijā varētu investēt vismaz 700 miljonus eiro, ieguldot gan saules, gan vēja enerģijas ražošanā. Ignitis iecerējas arī izveidot lielāko auto uzlādes tīklu Baltijas valstīs. Ar Ignitis Group valdes priekšsēdētāju sarunājās Zando Zobalodi. Lietuvas lielākā energokompānija Ignitis Group pērn tā sauktajā zaļajā enerģijā ieguldījusi 522 miljonus eiro. Lauvas tiesa jeb 80% ieguldīti Lietuvā. Taču uzņēmums darbojas arī Somijā, Igaunijā, Latvijā un Polijā, un šodien tas nācis klajā ar vērienīgiem plāniem investēt arī Latvijā. Tuvākajos gados mēs Latvijā plānojam investēt ap 700 vai vairāk miljoniem eiro. Pārsvarā vēja un saules enerģijas ražošanā, lai vidai un sabiedrībai piedāvātu zemākās enerģijas cenas reģionā. Arī uzlādes tīklu. Mēs uzskatām, ka tas ir svarīgi, lai Baltijas valstīs būtu spēcīgs tīkls auto uzlādē. Mums būs vairāki tūkstoši uzlādes punktu arī Latvijā. Ignitis norāda, ka visās Baltijas valstīs arī Somijā tirgo dabas gāzi, taču tās piegādes arvien samazina, jo saskata vajadzību ieguldīt tieši zaļajā enerģijā, gan veicinot kopējo enerģētisko neatkarību reģionā, gan šādi risinot ar klimata pārmaiņām saistītos jautājumus. Mums ir stratēģija investēt piekrastes vēja parku attīstībā, un ne tikai Lietuvā, bet arī Latvijā un Igaunijā. Ražošana topošajos investīciju projektos saules un vēja parkos uzņēmums cer sākt no 25. Gada, saražotās enerģijas apjomu arvien kāpinot līdz 2,5 gigavatiem 30. Gadā. Latvijas biznesa vidi un likums uzņēmums nosauc par pietiekami labiem, lai gribētu šeit ieguldīt. Ir dažas atšķirības, bet atkal es nevaru pateikt, ka labāk ir Lietuva, Latvija vai Igaunija. Visām valstīm ir savi plusi un mīnusi. Mums ir vēlme investēt trīs Baltijas valstīs un Polijā, un mēs to darīsim. Aptuveni viena trešdaļa no mūsu attīstības portfeļa ir Latvijā, jo uzskatām, ka Latvijai ir stiprs potenciāls ražot daudz vairāk zaļās enerģijas. Vienmēr ir vieta uzlabojumiem, jebkurā vidē, tāpat Vācijā, Somijā, Lietuvā un Latvijā. Bet pašreizējā biznesa vide, pašreizējais regulātora rāmis, ko mēs redzam Latvijā, ir atbilstīgs, lai investētu, un mēs investēsim un piegādāsim lētāku elektrību mājsaimniecībām. Uzņēmums norāda, ka investīciju atpelnīšana cer 30 gadu periodā, kas attiecas uz privātajām mājsaimniecībām, kas pašlaik vēlas ieguldīt, piemēram, saules paneļos, viņš iesaka rūpīgi rēķināt. Vienkārši precīzi kalkulējiet. Ja redzat investīciju atmaksāšanos 5 līdz 7 gados, kāpēc gan to nedarīt? Pagājušā gada laikā daļa investīciju atmaksājās gada un divu laikā, jo 22. Gadā bija ļoti augstas elektrības cenas, un tie cilvēki, kuriem jau bija saules paneļi, viņi sasniedz daudz. Bet atkal, jaunām investīcijām, īpaši lielākām, katram ir precīzi jākalkulē. Ignitis Group norāda, viņu plāni saistīti ar vidēja termiņa un ilgtermiņa investīcijām nevien Baltijas valstu pašpatēriņam, bet arī elektroenerģijas eksportam uz Rietumu Eiropu. Zando Zobalodainis Kupšs, Latvijas televīzija.